Re, viss ēters ir te! Vidzemes lāči izšķirti. Pusaugu lāču izšķiršanas operācija šonakt beidzās ar dzīvnieku iemidzināšanu, abus izšķirot un nogādājot drošā vidē, lai netraucētu iedzīvotājiem. Eksperti domā, ka lāči, iespējams no mazotnes, bijuši cilvēku pieradināti, tāpēc tiem ciemošanās pie mājām ir ierasta nodarbe. Lāču ķeršana ilgusi vismaz nedēļu. Šonakt lāči beidzot tika notvērti. Viss sākās 4 dienās vēdien un dzīvnieku izlaišana jau citā mežā notika šorīt 3. Kā pirmo variantu lāču ķeršanā izmantoja ķeramkastis un tanī kā ēsmu izmantots medus, bet uz to ķepaiņi neuzķērās. Nākamais solis – jāpiezogas nelielā attālumā pie dzīvniekiem un jāiemidzina. Brūnajām tika iešauts, viņš aizskrēja uz mežu, otrs viņam sekoja, un tad sākās tā sarežģītākā lieta, jo viņi ielīda tādā diezgan biezā mežā iekšā, un brūnais aizmiga, bet savukārt melnais pie viņa staigāja viņam apkārt, un bija ļoti, ļoti sarežģīti viņam patiesībā nevarēja pietuvoties, jo viņš rūca, viņš bija gatavs uzbrukt, viņš bija, viņš aizstāvēja, varētu teikt, aizstāvēja savu sugas brāli. Operācijā piedalījās arī veterinārārsts, kurš palīdzēja noteikt zāļu devu, bet risks pastāvēja. Pārāk liela deva var lāci arī nogalināt. Šāvienu izdarīja profesionāļi. Viens bija Latvijas snaiperis, otrs no Igaunijas. Lai varētu izdarīt efektīvu šāvienu, nācās lācim atrasties vismaz 20 metru attālumā. Gvido Prudņikovičs ir atbildīgais par dzīvnieku iemidzināšanu. Šī nebija pirmā reize, kad nākas iemidzināt dzīvnieku, bet sastapties ar lāci nācās pirmo reizi mūžā. Bez šaubām mēs apzināmies to, ka viņš ir plēsējis tikai nepilnus divus gadus vecs, no viņa var briesmi draudēt. Ja? Bez šaubām, ka tur ir sava piesardzība un tā. Jo jebkurā vietā, kur mēs gājām, tuvojamies viņam klāt, jebkurā gadījumā, mēs skatāmies, lai būtu kaut kādi visu lielāki koki mums plakus, aiz kuriem mēs varam paslēpties vai apiet uz rīņķi, ja nu gadījumā tiešām ir kaut kas tāds, kas mums varētu radīt kaut kādu bīstamības mirkli. Dabas aizsardzības pārvaldes Vidzemes reģionālās administrācijas direktors RTV stāsta, komandai nācās domāt uz vietas citus variantus, jo miegzāļu iedarbība ir tikai pusstundu, bet nomodā esošais lācis sargāja savu aizmigušo biedru. Tad kaut kādā veidā tomēr izdevās iešaut arī melnajam, bet tā kā viņam jau bija stress, jau bija sācis darboties, tā zāļa iedarbība nebija uzreiz, tomēr viņš aizvirzījās projām no tā brūnā lāča, un tad mēs varējām brūno sasiet un iznest no meža ārā un ielikt iekšā ķeramkastē, nevis ķeramkastē, bet transportējamā kastē būrī. Un tad viņu tur atstājām, un tad tika veikta šī operācijas otrā daļa, tā melnā lāča ķeršana. Pēc iemidzināšanas abiem lāčiem ausīs ievietotas krotālijas plāksnītes ar identifikācijas numuru, lai tos varētu vieglāk atpazīt. Bet ekspertiem radās viedoklis par viņu dzīvi mazotnē. Šī lāča uzvedība ir sekas cilvēku darbībai. Patiesībā jau mēs cīnījāmies ar cilvēku darbības sekām. Acīm redzot, šie lāči ir kaut kur kādās mājās audzēti. Viņi ir turēti no mazotnes. Tas ir pēc visām pazīmēm redzams, ir, ka viņi ir iemācījušies nepavelti, viņi nāca pie cilvēku mājām. Viens lācis teikt mīts Smiltenes novada mežos, otrs Valkas novadā purvainā un nomaļā vietā. Attālums starp abiem cīņu biedriem šobrīd esot 50 km. Eksperti cer, ka abi sirotāji nesatiksies, lai kopā neturpinātu savus nedarbus. Emīls Višķers, RTV.